nu, cilvēks uznāk, mēs parasti viņš uznāk. Cikā cilvēks pat neaizdomājas, viņš uznāk tad, kad mēs kaut ko dziedam tajā mikrofonā. Man nav laika viņam neko teikt. Es viņu aiz rokas paņemu un novedu. Nu, mute pilna, principā ar vārdiem, jā. Un es jā. Viņu paņemu aiz rokas un pavadu, kā saka, uz sana izeju. Jā, a es, piemēram, nu, aiz Emīla paslēpjos un viņš viņu pavadu. Ir Emīls? Nu, tur ir apsargs mums viens. Ā, tas krūts čelis bija. Jā, jā, jā. Arī spatika, paigi sakarīgs, tam bīcīts arī normāls bija uztečēt.